par 100 valdības, jā, Straujums kundzes valdības 100 dienām. Nu, pirmkārt, runājot par valdības deklarāciju, tad mēs iesniedzām valdības deklarācijai 76 priekšlikumus. No tiem pilnā apjomā tika valdības deklarācijā iestrādāti 26. Un vēl apmēram ap 20, nu, tika daļēji iestrādāts deklarācijā. Gandrīz visi pārējie atrada tādā vai citādā veidā atspoguļojumu rīcības plānā. Vienīgais, kas valdības deklarācijā un rīcības plānā neatrada vietu, mēs piedāvājām izstrādāt normatīvos aktos atbildību valsts amata personām, kas pārkāp cilvēku tiesības. Bet, jo uzskatām, ka cilvēku tiesības ļoti būtiskas, cilvēku tiesībām Latvijas attiecībā ir vesela sadaļa, Latvija ir attiecējusi Eiropas cilvēku tiesību un pamatbrīvību hartu, konvenciju. Nu, bet koalīcijas vecākie brāļi to noraidīja, motivējot to tādā veidā, ka ja valsts amata personās tiks sauktas pie atbildības par cilvēku tiesību pārkāpumiem, tad Aivars Lembergs varēs arī izmantot šo te regulējumu likumdošanu, saukt vainīgās valsts amata personas pie atbildības, kas ir pārkāpuši cilvēku tiesības pret Aivaru Lembergu. Nu, par cik, lai nepieļautu, ka valsts amata personas varētu tikt sauktas pie atbildības par cilvēku tiesību pārkāpumiem, tad par cilvēku tiesību pārkāpumiem Latvijas valstī nevienai valsts amata personai nav jāatbild. Un šādu jautājumu vispār deklarācijā nedrīkst rakstīt. Nu, tāda loģika, viņa liekas dīvaini, jo bez Aivara Lemberga vēl ir apmēram 2 miljoni iedzīvotāji Latvijā, vai tāpēc ir jāpārkāp, nesodīt ir drīkst pārkāpt cilvēku tiesības, ja skart, ja tas var tikt, ja to var izmantot Aivars Lembergs aizstāvoties pret amata personām valsts, kas pārkāpt cilvēku tiesības. Protams, Straujumas kundzes valdībai ir vairāki būtiski ierobežojumi darbībā. Pirmais un galvenais ierobežojums, ka valsts budžets 14. Gadam tika pieņemts pie iepriekšējās valdības, pie iepriekšējās koalīcijas, kurā laikā, kad Zaļie zemnieki bija opozīcijā. Līdz ar to budžets neatspoguļo Zaļo zemnieku vēlmes, ja, un valsts attīstības filozofiju, tādā apmērā, kā mēs to vēlētos. Nu, un arī, protams, pati Straujumā šajā procesā piedalījās, tas izrunāja par budžeta izstrādes un pieņemšanas procesā, protams, piedalījās kā zemkopības ministre, bet nevis kā premjers. Līdz ar to arī, faktiski, arī viņai tur Marija ir iespējas ir ļoti, ļoti mazas, praktiski tādu nav. Nākošais, kas būtisks traucēklis, ir valdības sekmīgam darbam, ļoti daudzās jomās, pa vienas pieminēšu, ir ārkārtīgi, nu, katastrofāla atpalicība, kāda pieļauta pēdējos trijos gados, divar pusgados, tādu ministriju darbā kā izglītības zinātnes ministrija, jo šī ministrija pēc būtības iznīcināta tika. Tad reģionālās attīstības un pašvaldību lietu ministrija, kas arī prates tika iznīcināta, un arī ekonomikas ministrija. Nu, ja jūs jautāsiet, nu, kā tas izpauž šī te būtiskas traucēklis? Ļoti vienkārši. Latvija pabeidz sarunas ar Eiropas komisiju par apmēram 4 miljardu tēriņu virzieniem Eiropas fondu. Naudas tēriņa virzieniem no 14. Līdz 20. Gadam, bet šīs trīs ministrijas, arī veselības ministrija, nav izstrādājušas attiecīgo nozaru attīstības pamatnostādes. Bet bez šiem dokumentiem nevar pabeigt sarunas ar Eiropas komisiju.
Un līdz ar to tāds būtisks moments, kā Eiropas nauda, nevar uzsākt apgūt. Viņa nav pieejama Latvijā, jo nevar noslēgt līgumu. Un, lai arī Dambrovska valdība paziņoja, ka līgums tiks parakstīts Eiropas komisija par fondu izmantošanu 14-20. Gadam šī gada janvārī, nav ne mazāko šaubu, ka to neparakstīs. Ne aprīlī, es domāju, ka pat ne maijā. Un līdz ar to apmēram pa pusgadu vismaz aizkavējas jau Eiropas struktūra fondu līdzekļu izmantošana Latvijas ekonomikā. Vai jūs redzat, ka straujumi ir Dambrovska turpinātāji, tad nu, tieši vai tomēr ir kaut kāds cits virziens un mazliet tomēr savas viņas speciālistiskas? Nē, nu šīs te koalīcijas un valdības darba saturu, protams, nosaka vienotība. Vienotība, jā. Un skaidrs, ka vienotības vadība nav mainīsies. Kā viņa bija, tā viņa ir palikusi. Līdz ar to arī valdības deklarācija ir daļai tāda līdzīga, kā bija Dambrovska. Nu, protams, tas, kad ienāca Zaļie zemnieki, tur parādījās jauni akcenti, vai ne, tādi kā kategoriska prasība pieturēties pie Latvijas ilgtermiņa attīstības plāniem, tad stratēģija Latvija 2030, Nacionālās attīstības plāns līdz 20. Gadam un pie citiem plānošanas dokumentiem. Protams, arī pašvaldībām pievērst lielāku uzmanību, ārpus Rīgas attīstībai pievērst lielāku uzmanību, nu, un ieinteresēt uzņēmējdarbības attīstībā, pašvaldības, nu, un tā tālāk. Uz papīra visi skaisti, jautājums, kas no tā tiks izdarīts, jā. Nu tā. Izdarīt var, bet aktīvi un profesionāli jāstrādā. Es pasītoju to vārdu profesionāli.